Moduls Rīga piedāvā. Bija tāda jocīga sajūta, pirmkārt no tā, ka zālē sēž daudz personāžu, no tiem, kas tur darbojas. Un ik pa brīdim atskan kaut kādi aizgotnēm smieklī par to, kā kurš izskatās tur jaunības kadros. Un, bet nebija tā, ka, nu, ka sēž tie paši, par kuriem tiek rādīts, un viņi vienkārši ierēc par to visu. Nē, es domāju, ka tā nebija noteikti, ka tā nebija, es domāju, ka tas ir, nu, tur ir atkal cita tā ķīmija, ka, teiksim, tu redzi pats sev uz tā ekrāna, ja, nu, tur nostrādā kaut kādi citi maņu orgāni, vienam bailes ir, otram patīk, vienam tur es nezinu kas, jā, bet, nē, es domāju, pēc sarunām ar šiem cilvēkiem, jā, es domāju, ka nē. Jūs runājāt pēc tam? Protams, vienmēr ir tā baža un baila, kā tad tev tas tur iefilmētais cilvēks, vai viņam tur kaut kas tur tā vai šitā, bet es domāju, ka viņi bija, viņi bija tādā, nē, nu nevar teikt mierā, jo viņi jau katrs saprata, kādā viņa mērcē ir ielikt, ja, un nebija arī nekas slēpjums, protams, viņus intervējot, visu šie jautājumi tika izskatīti un runāt, ja. Kristauska kungs teica, ka viņš esot intervijā teicis, viņš esot tur visus nozaucis vārdos un visas lietas pateicis, ka filmā esot tā kā, nu tā kā tādi maigākie gabali viņa ielikti, jā. Bet, ne, nu pārējie bija apmierināti, faktiski. Nu, es, ne, nu, ko teikt apmierināti? Apmierināti ar, nu, bija, nu, saprata, uztvēra visi, jā. Tā kā. Nu, to jau grūti pateikt, nu, viņas jau neteiks, nu, viņi jau, faktiski jau tā ir apsūdzība viņiem, jā, jo viņi pat tiešām šajos procesos ir bijuši klāt, un tāpēc arī ir šis jautājums, jā, vai tu to redzēji vai neredzēji, un kāpēc tu klusēji, jā, un tad, nu, kā, nu, kuram tā atbilde ir uz to, jā, un tā reakcija, nu, ko te viņš pēc tam teiks, kad, nu, es tur, nu, tā. Tas valkās no Bankas Baltija bankrota laikiem, kad, faktiski, nu, tad kaut kur ap, 2000. Gadu, ja respektīvi tā, nu, kad nobankrotēja banku un ka paziņoja, ka, nu, katrs ceturtais, nu, banka nobankrotēja ātrāk, bet, nu, kamēr tur visi tie rezultāti un visi tās apjēksmes, kas un kā, un tad likās, ka, nu, ārpats baigais notikums, ja, tur ir beigās schēmas un afēras un, kad par to noteikti jātais filma ir. Mums bija pirmais tas nozaukums Lavengate saucās. Un tad mēs sapratām, ka ir jau nu, ka ir citas lietas svarīgākas, un tā mēs kaut kur, es domāju, no kaut kā 2005. Gada faktiski, mēs sākām par to domāt, tad kamēr, un tad tāpēc tas ceļš tāds ilgs un garš. Ziņās par to runā, mēs dzirdām, ja tas izdarīja to, bet viņš paliek kā fakts, bet ja tu viņu iepako un ieliec, kas bija mūsu mērķis, ielikt tajā parādīt, nu tos procesus garākā gabalā, ja, kad tāpēc ir tā lejer kasts, tas princips, ja, kad, nu, tā visas tās lietas griežās uz riņķi, un griežās gan kā tā vara strādā, ja, gan kā tā tauta reaģē, ja, ka mēs tikai ejam un novēlam un neko tur īpaši daudz nemēģinām vētīt, pētīt un analizēt, ja. Un tāpēc es domāju, ka, nu, par 100% izmeklēšanu to nevar nosaukt, ja, bet es domāju, ka tā, nu, tas tā izmeklēšana varbūt ir nu, tas izmeklēšanas objekts ir bijis šie te procesi laika garumā, tā es teiktu. Man pašai no tā salikuma tāds, nu, tā kā pārsteigums, vai kā, mēs jau, nu, arī vienmēr saka, ja, nu, tie paši, visi tie paši, bet ka patiešām visi tie paši ir visu laiku tur bijuši iekšā, un tāpēc jau ir tas jautājums, ja, nu, ko tad šie cilvēki, viņi bija klāt, dzirdēja, redzēja, zināja, ja, nekādā veidā nereaģēja, nu, un tad katram ir savs tas attaisnojums, ja. Ok, nu, Maikls Mūrs iet un fiziski, ja, meklē vadību savās filmās, tad Rodžers un es, ja. Bija filmi, jā. Respektīvi, nu, kad viņš paciet, jā, un dar šajā gadījumā, nu, Jānis ir zināmā mērā arī klātbūtnējā domurs, bet, nu, viņš ar to savu domu un ar savu šo te, nu,
saistošo tekstu, ja nu arī būvē kaut ko līdzīgu. Ja? Tā kā, nu, es saku, mēs tādā, nu, es nezinu, kā, teiksim, tīri tādā žanrā neesam, bet ir no visa kaut kas ņemts. Nu, tu vari kaut ko izvērtēt un paskatīties, nu, ja cilvēkam ir izvirzīts 6 apsūdzības un viņš piedalās dažādos apsūdzēts visādos krimināla procesos, ja? Nu, varbūt, ka tomēr, nu, nevajag to cilvēku nominēt par premjeru kandidātu, ja, vai es nezinu, atļaut viņām, teiksim, veidot valdību vai kaut kā, nu, kaut kā iesaistīties šajos procesos, kas attiecas uz visiem mums, ja? Un es domāju, ka te ir runa par to, par to piedalīšanos, par to atļaušanu, par to redzēšanu un nekā nerunāšanu, ja? Nu, var jau visādi, var jau arī tā patās rulēt tālāk, un es domāju, ka šajā arī garajā salikumā, ja, tas ir ļoti labi redzams, ja, jo sabiedrība mierīgāk pieļauj un uzdod un atļauj šai varas pusē darboties tieši tā, kā viņi grib un pēc viņu likumiem un pēc viņu uzstādījumiem, ja, jo viņiem taču ir labāk, ja. Un tad es domāju, ka tad tā plaisa, tad vispār būs droši vien viens brīdis, kad viņi arī īstenībā jau, manuprāt, mēs esam tajā jau stadijā, jo ļoti daudz cilvēku neinteresē. Ai, kas tad tur ir tie politiķi un viņi dara, ko viņi grib, man tas pilnīgi neinteresē, jā. Jā, nu šīs, sarunājoties par šo filmu, es arī no daudziem cilvēkiem daudz dzirdēju, ai, nu ko tu tur ņemies, tur atkal par to politiku, atkal par to varu, un taču katrs dzīvo savu dzīvi. Nu, forši, jā, nu, bet tad varbūt vispār ir kaut kāds jauns, nezinu, modelis jātaisa, ja kā tad mēs to valsti, to pasauli pārvaldīsim. Varbūt, kad ir izsmēlis šis te modelis, ja kad ir kaut kādi nu, mūsu tur vadītāji, bet mēs vienalga šobrīd it kā mēs viņus ievēlam un izvēlam, ja, un tur tas, nu, mēs viņiem dodam kaut kādu iespēju darīt lietas, it kā sabiedrības, it kā mūsu labā, bet, nu, sorry, man tā kā, tiešām šķiet, ka nav pareizi, viņi tikai savus biznesus kārto un atkal daudz citas lietas paliek novārtā. Nu. Par to jau tas cepiens varētu teikt. Jā. Es domāju, ka šajos te 24 neatkarības gados nu, katrs jau tomēr ir domājis nu, par to savu, kā to savu dzīvi, kā to savu lietu uzlikt uz kaut kādas trases un bīdīt uz priekšu. Jā. Bet nu, te ir tas jautājums, ja tev tā sabiedrība un tā valsts, ko tev viņi dod, kāpēc tev viņi ir vajadzīgi, un tad vai tu par viņu interesējies, vai tu par viņu neinteresējies. Andris Bērziņš saka filmā, ko tad, nu, kāpēc tad tur viņi, un tiešām viņi var runāt par tādām summām, par kādām mēs tikai varam sapņot, tikai tāpēc, ka viņi tajā brīdī bija pie varas, un viņiem bija iespēja piekļūt pie tā, pie kā mēs ne, mēs vispārējie ļoti smag strādājām. Kino cilvēki 20 gadus mēģina kino budžetu valstī palielināt, ja? Un nevis par miljārdiem, ja? Un nevis par 100 miljonu, mēs prasām 5 miljonus, un nav viņu, nav, ja? Un tad, kad es dzirdu, ka tur 200, tur 70, tur 80, un tur jau tas jau tādās citā kosmosā, ja tie cipari lido, un tad man tiešām paliek skaudri, ja? Un tad es gribu teikt, hei, nu, nav taisnības ir zemes. Slikti, ja tu dokumentālā filmā saki, jums būs domāt šādi, ja? Nu, tas nav labi, ir labi, kad ir tas, nu, tas space, tā vieta, ja? kur katram nu, domāt. Ja? Katram domāt un vienam varbūt vienu uzrunā tādas lietas, otru uzrunā tādas lietas. Viens zina vairāk, viens zina mazāk, ja? Bet ja ir šis te laukums. Un es domāju, ka faktiski jebkuras dokumentālas filmas uzdevums ir nu, veicināt šo procesu, ja, šo domāšanu, nu, sarunu, diskusiju, ja, nu, tas ir tas būtiskākais, jo, nu, ko tad, nu, pateikt, nu, tas ir tā, ok, fine, tas ir tā, ja, tas nav tas uzdevums, manuprāt. Filmā tiks rādīt kinoteātros, šobrīd kinoteātros, un internetā, es domāju, ka, nu, jaundēļas viņi būs arī internetā downloadējami, un noteikti būs arī televīzijā, jā, mums ar televīziju ir līgums, tā kā televīzija ir interesēta rādīt, un viss notiksies, nu, kā jau vienmēr visām filmām visur grib rādīt, nu, filmu uztaisīt, tāpēc, lai skatītāji viņu skatītos, jā, un varētu viņu redzēt, tā kā, nu, ceram, mēs tiešām vēlētos, lai pēc iespējas lielāks skatītājs skaits būtu šajā filmā, un cilvēki skatītos šādā vai tādā veidā, jā.
Bet tā mērķa auditorija nepārprotami ir latvieši. Nu, Latvijas iedzīvotāji un tomēr pirmām kārtām latviski runājošie. Tatjana Fast teica, atkrītīgi Orada redaktori, jā. Viņa teica, jums to filmu noteikti jāiztulkoja ar krievu valodā un jārāda ar krievu auditorijā. Savādāk krievu auditorijā Latvijā domājot tikai, ka faktiski tie latvieši tikai nu, tādi priecīgi, jūsmīgi par visu, kas viņiem ir, jā, ka viņi vispār problēmas nekādas nesaskat, jā, šeit. Tā kā, tāds viņiem iespējas radies par mums, jā. Jā, tā kā viņi saka, un viņi saka, jūs ar šitādu filmu jūs uzreiz vienkārši varat, ir iespēja saprasties kaut kādā stadijā labāk, jā, tā kā, nu, tā kā jā. Es domāju, ka pirmkārt noteikti filma ir Latvijas auditorijai. Es neteikšu latviešu, bet Latvijas auditorijai patiešām. Jo man šķiet, ka nu, jebkura dokumentāla filma ir tiešām nu, par kaut kādu vietu, vidi, sabiedrību, ja, kas ir nu, parasti primārā ir savējā. Ja. Es domāju, priekš tādas ārzemju auditorijas viņi ir pa sarežģīti un viņiem pārāk daudz nezinām tēlu. Iespējams, mēs taisīsim kādu starptautisko variantu, ja, kas ir mazliet ar, nu, jāpārdomā kaut kādām nu, tieši niansētākām vai citādākām tekstuālām lietām. Ja, tā kā, nu, tas ir jautājums vēl atklāts. Ja. Bet es domāju arī, ka galvenais, mēs gribētu, lai jauniešu auditorija šo filmu skatās, jo faktiski tas, ko es arī vakar pēc pirmizrādes sapratu no jauniem cilvēkiem, kas bija noskatījušies, ja, ka viņi vispār tā kā, Nu, tā ir tā paudze, kas ir nu, uzauguši šajā laikā, ja, faktiski, un viņi tā kā ir dzirdējuši gan par to neatkarības cīņām, ja, par tām barikādēm, par to viņi visi zina un tā, bet kaut kā nav šīs te reālās sajūtas par to, kas te viss ir noticis, ja, un tāpēc ir tā kā liels pārsteigums un ir tā kā, Nu, tā kā tāds saklāsums, ka tas, un tas viss te notiek, jā. Tā kā faktiski es domāju, ka tiešām šī te jauniešu, jā, nu, tādas, kuriem šobrīd ir 19, 20, 20 līdz 30, jā, kur teiksim, nu, redzot šo te varētu arī kaut ko, nu, saprast par to tautas un varas to tām attiecībām un par to plaisu, par ko visi runā, bet daži varbūt nesaprot, ko tas nozīmē. Jā. Kaut kā labāk saprast. Izprast. Kas vispār notiek ar dokumentālo kīno mūsdienās? Vai ir kādi būtiski procesi, kas ir mainījuši dokumentālo kīno uzdevumus? Es domāju, ka noteikti un Es domāju, ka tā jauda, kas dokumentāliem kīno bija, nu, teiksim, 20 gadus atpakaļ, 10, pat nē, pat, nu, tiešām 20, teiksim, nu, laiks, kad mēs ar jūrpūtnieku taisījām tur, vai viegli būt jaunam un krustceļš un garā filma mēs, un ka tās visas tās tieši, nu, tā informācija cilvēkiem nebija, jā, tik daudz, un tu, kad kaut ko tur saliec, nu, nebija pieejama, jā, šī te informācija un lietas. Es domāju, ka tā jauda tam dokumentālajam kino bija lielāka un tas spēks. Šodien ir patiešām nu, jādomā, kas ir tas, ko tu var piedāvāt tam skatītājiem. Ja? Kas ir tas stāsts, kas ir tas notikums, kas ir tas pārsteigums. Ja? Jo nu, faktiski nu, otrs puses tas uzskats ir, ka Nu, tas dokumentālais šoks, ko tu ātri var ievietot kādā sociālajos tīklos, ko viss pēc tam nošārē un ir, un ka tev tur nav jāmokās 5 gadu, lai tu sataisītu filmu, jā. Un es pat esmu novērojis tādu parādību, ka no šis te mākslinieka veidotā filma ar savu attieksmu un savu piedāvājumu, ja šķiet pat tā kā samākslotāk un tā kā pat grūtāk pieņemam, kāpēc man ir jāskatās viena režisora tur vēstījums par kaut kādu lietu, es taču pats zinu savu vēstījumu, ja, un pats redzu to lietu un varu izpētīt, ja. Tā kā, faktiski šīs te lietas ir mainījušās, un es domāju, tās ir atkal tās tehnoloģijas un tas, kā mēs šodien vispār patērējam pasauli un kā mēs dzīvojam un ko mēs lasām un ko mēs nelasām un ko mēs darām. Un šis jautājums, es domāju, ka noteikti ir dokumentālām kīno kā problēma, jā. Bet te atkal es domāju, ka tā ir tā lieta, kā viņu
nu, kā viņi pasniedz. Un es domāju, ka pie mums tā lieta, kas nav attīstījusies, ir pazudusi, teiksim tā, jo kādreiz jau, nu, tie mūsu visi dokumentālisti ir tomēr nu, stārējuši ar tādu uzmanību, jā, un uzmanības pievēršanu, ir spējuši pievērst un uzrunāt, jā, skatītāji. Ka nav šī te varbūt veids, kā to filmu iepakot un pasniegt, un kā, jo faktiski, kā es teicu sākumā, ja, ka galvenais dokumentālā filmā ir, ka, nu, tas izraisa kaut kādu sabiedrības diskusiju, jā, ka par to runā, jā, ka tas ir kādam, nu, nu tas pamet kaut kādu vielu pārdomām, jā. Un man šķiet, ka vajadzētu kaut kā strādāt un darīt vairāk tajā jomā, ja, lai šī te, nu, lai rosinātu šo te diskusiju, ja, un, un tad ir tā filma, ko, nu, filmu veidotāji taisa un uztaisa, ja, un tad tālāk, nu, tālāk, lai tas, nu, nepaliek tā kā vienkārši, nu, te tas stāv, nu, gribat ņemat, gribat neņemat, ja. Es domāju, ka ir lietas, ir, ir viss kaut kā samainījies, pārmainījies, un līdz ar to man šķiet, ka, nu, nu, visiem ir jāmeklē, kā tas veids, kā tu ir jāiktaisīt to filmu, nav, ir jārakstīt grāmatu, nav jārakstīt, jā, nu, tā kā tas jautājums ir, ir gaisā, man liekas. Jo kur parādīt ir ļoti daudz, jā, bet visiem vajadzīgs ir saturs, un te no vienas puses to saturu vajag, jā, jūs jau arī filmējat, esat sapratuši, ka ne tikai rakstīt, bet arī filmēt vajag, jā, un zināmā mērā jūs arī veidojat dokumentāls, jā, nu, kaut kādu saturu, jā, arī tas, ka es šeit runāju, tagad tā arī ir, principā, dokumentāls materiāls, kur jūs... Mēs ieliksim YouTube, un tas tur būs mūžīgi. Un tas tur būs mūžīgi, vai ne? Un tev, saprot, nav 5 gadu bijis jāmokās, jā, montējot un taisot. Tā kā, nu, es saku, šīs te, šī, šī te visa tehnoloģija lieta no visām pusēm, jā, gan lietotājiem, gan, gan veidotājiem ir, ir beigās izmaiņas izdarījuši, jā. Un, un tas ir, un to neviens var viss spekulēt, būs tā vai būs šitā, jā, mēs jau nezinām, jo pa šito laikam, ar mēs, teiksim, šobrīd esam apjāguši, kur ko kā vajadzētu, būs tūlīt atkal jauni piedāvājumi, jauni veidi, un, un es, es tikai domāju to, ka vienmēr ir principā tas, ka tas saturs ir vajadzīgs. Un tas saturs ir vajadzīgs, nu, kaut ko rādīt, no kaut ko, nu, tā kā pārsteigt, uzjundīt, es nezinu, visādi iespaidot, ja, to skatītāji. Principā ir, joprojām tas pārsteidz mani, ja, tā, šādā vai tādā veidā, ja. Un, un tad ir tikai, nu, tas, kad arī, arī droši vien, nu, jāmainās tam veidam, kā tu runā un kā tu to saturu, kādu tu to saturu pasniedz, jā. Un tur varbūt atkal tie, nu, mēs tie filmu taisītāji netiekam līdzi, ja mums gribas tā kā baigi nopietni, baigi labi, bet varbūt, ka baigi atkal kaut kā pilnīgi citādāk, jā. Domāju, ka te atkal, ja mēs runājam par šo te visu interneta vidi, jā, ka, nu, tur ir tās masas atkal, ar kurām, kurām tu var, principā, arī darīt brīnums, jā, nu, tas ir, nu, es domāju, ka to jau arī gudri cilvēki izmantoja, un tāpēc, nu, tāpēc visi ir tur, jā, šobrīd visi ir tur, varbūt visi nav pie televizora, jā, un visi nav kinoteātrī, jā, bet visi ir tur, jā, un tad, tad vienkārši, nu, tev jāspēj darīt tā, lai tu sasniedz tos visus tur, kur viņi ir, jā. Teiksim, es eju studentu auditorijās un runāju ar studentiem par kino, un tad es viņiem saku, nu, cik tad iet uz kinoteātri, un tad rokas nepaceļās, ļoti maz paceļas, jā, un tad cik skatās televizoru vispār nepaceļas rokas, un tad kā tad jūs skatāties to kino, nu, mēs viņu vienkārši nokačājam, jā, un tad, nu, kāpēc, kāpēc man kaut kur jāiet, ja es varu tikai to skatīties arī mājās. Bet es domāju, ka kino, nu, principā, kā tie statistika rāda, tas kino skatītāju skaits, nu, principā, nu, sen jau teica, ka kino, ka parādījās televīzija, ka kino nomirs un neviens neies uz kino, jā. Tā nav, tā kā tam kino teātrim ir tas skatītājs, bet arī, es domāju, ka pie mums tomēr ir grūti ar viņiem, jā. Nu, piepildītās zāles un, un, un es zinu, ka pasaulē ir tieši tas, ko tu sāki, šie te klubi, jā, un, un arī, ka viņi katrā, pat mazākās vietās, un tā ir tāda, pat Eiropas dažāda fonda atbalstīta lieta, jā, ka ir šie te mazie tādi klubiņi, kur cilvēki sanāk kopā un diskutē, un tur ir tas, par ko es sāku, ja, ka tu dabūt to kontaktu, jā, faktiski arī, ka...
latviešu filmu izplatītāji vien, ka Ieva Pitruka viņi uzsver to, kad ir svarīgi, ka tas veidotājs aizbrauc pie tiem skatītājiem, ja, un kad tu sarunājas, un kad ir tā saruna, ja, tad faktiski viņā tas ir ļoti pozitīvi un ļoti labi, ja, un tiem cilvēkiem, nu, patīk, skatītājiem patīk un tu vari vairāk tomēr kaut kādā veidā, nu, jo tad ir tas, ka tas, ko viņi redzējuši, tas ir, nu, kaut kāda saruna notiek un tad tas process domāšana aiziet un, ka jau cilvēks domā, tas jau ir, man liekas, labi. Nu, mūsdienu cilvēkam es dzirdēju arī, jā, tādu jaunu cilvēku uzstādījumu, nu, kā, ko nozīmē, tur es, man vajag varēt paskatīties, tad, kad es to gribu, tad, kad man ir laiks, vai es kaut kur braucu vai pārvietojos, ja? Kāpēc man kaut kādā konkrētā laikā jābūt pie televizora, ja? Nu, okay, tas jau tagad tā kā atrisināts, tu var noskatīties arī vēlāk, ja? Jeb jāiet kaut kur uz to kinoteātri, ja? Es tagad braucu tramvajā un skatos, un jaunieši visu laiku kaut ko skatās, ja? Vēl varbūt vajag palaist baumas, ka ir iespēja nelegāli noskatīties. Yeah.